žiūriu, pas mums augus, tagu, nors nuo domus jie pritaukom iš tas priešsidutės, atgarcina cigano vičiesnidze, viesnidumo ar lūgumo, atdarėjo to darbą, agu, nors nuo domus jie pritaukom komisija. Jis atgatavot slaimum paroje citatą, ar 1 septembrį atdarėjo atgaro cigano iš nuo agu, nors nuo domus jie pritaukom komisijas priešsidutė, o lūs atliamo. Ir ką Nu, es domāju, cilvēks ir uzrakstījis, un mums pēc likumā arī tas viss ir jādara. Ir kādi jautājumi? Nav. Jautājums, kādi bija vēl priekšlietumi? Ja nemaldās rešimpiekums piedāvē pavisam visu komisiju atbrīvot. Tas netika izskatīts vai kā? Nebija tāda lēmuma vajadzuma. Lēmuma projekta varbūt nebija, bet pēc likuma, ja mēs diskutējam un domstarpības vajag pastāstīt par dažādiem iebildumiem. Tas būs spūgļi atskaita? Kāds saka, ar spūgļi atskaita ir? Tāpēc, ka viņa bija uzdevums par sasaucamā kārtas finansu komisiju. Tā, šodien ir jautājums, kuru mēs skatām par Edgara Ciganoviča atbrīvošanu. Ja? Lūdzu, kas par to? Lūdzu balsojam. Par? Pret atturas, pret Krimānu kungs. Tālāk, nākošais jautājums.